Re, viss ēters ir te! Latvijas mediķi šonedēļ sāks saņemt otro vakcīnas pret COVID-19 devu tikmēr. Pirmreizējā vakcinācija atsāksies tuvāko nedēļu laikā, kad Latvija saņems nākamās Moderna vakcīnas. Iespējams, jau nedēļas beigās arī varētu sākt darbu īpašs vakcinācijas koordinācijas birojs, kura pakalpojumu iepirkšanai un atalgojumam valdība jau piešķīrusi līdzekļus vairāk nekā 640 tūkstoši apmērā. Cik pārliecinoši pašlaik tiek organizēts vakcinācijas process, to mēs šorīt pārunāsim ar veselības centra 4 vadītāju Māri Revaldu. Labrīt. Labrīt, labrīt. Kā jūs teiktu, kāds pašlaik vispār ir jūsu vērtējums tam pavērsienam vakcinācijas plānā un iecerēs, kāds ir diezgan tagad pamanāms saistībā ar jaunā veselības ministra stāšanos amatā? Nē, es domāju, ka viss ir labi un jaunais veselības ministrs ļoti enerģiski nodarbojas ar šo jautājumu. Tā kā ir iesaistīts visas iespējamās puses, kas varētu piedalīties. Tā kā šeit tiek runāts par visu sākot ar loģistiku un beidzot ar praktisko vakcināciju. Jā, runājot par šīm te vakcinācijas jaudām, vai jūsuprāt ir realistiski šī te iecere martā tuvoties 100 tūkstošu vakcinēto cilvēku skaitam nedēļā? Jā, mēs esam diezgan rūpīgi skaitījuši, un šāda jauda tiešām praktiski ir iespējama pie labas darba organizācijas. Protams, ka vajadzīga laba darba organizācija, un tur nav tikai mediķi, kas fiziski veic vakcināciju. Tur ir jābūt koordinatoriem, ir jābūt dažādiem zvancentriem un saziņas dienestiem ar pacientiem. Jo, ja mēģina uzturēt tādu tempu, ka vismaz viena vakcīna 10 vai labākā gadījumā 5 minūtēs, tas nozīmē, ka mums vajag ļoti precīzi organizēt šo pacientu plūsmu. Un tas ir tas izaicinājums, kā arī nodrošināt precīzi vakcīnu transportu, glabāšanu un tam līdzīgas lietas, lai arī vakcīnas neiet bojā. Bet mums ir tāda pieredze, un sevišķi privātajam sektoram ir jau daudz, apmēram 20 gadu pieredze masveida vakcinācijā. Tās ir gripas vakcinācijas kampaņas, ko daudz zina, un vai ēķu encefalīta vakcinācijas kampaņas, un bija arī tāda zināmā mērā kampaņa arī ar šo te pneimo vakcīnu, kas bija domāta par plaušu karsoņiem, kur daudz tagad izvakcinē, gatavoties cīņai ar Covid un tam līdzīgi. Tā kā tas tiek darīts stacionāri, speciālos vakcinācijas punktos un dienestos, un daudz šādas punktus noteikti zina, viņi pat ir lielveikalos sastopam, bet arī tas esmu izbraukuma vakcinācija, kas speciāla vakcinācijas brigāde dodas, piemēram, uz uzņēmumiem, uz kaut kādām organizācijām vai pansionātiem, un veic šo vakcināciju uz vietas. Tā kā tas viss jau tiek darīts. Tas nav nekas jauns, mums ir iestrādes, mums ir zinām jauda, un mēs esam izskatījuši savus jaudas rezerves. Mēs varam daudzās vietās šo kabinetu jaudu faktiski dubultot un trīskāršot. Nu, tie ir arī jautājums par to, cik jums nāktos pašiem vēl iespringt un šo jaudu palielināt, un cik lielā mērā par to vispār ar jums pašu labam ir runāts, ka jūs no malas skatāties vakcinācijas procesu organizāciju, cik privātā sektora, privāta medicīnas iestāžu iesaisti jau tur pašlaik parādās šie plāni. Nē, viņi patreiz parādās ļoti lielā mērā. Mēs esam pilnībā iesaistīti šobrīd. Tā kā dialogs aktīvs noteikti no pagājušās nedēļas. Mums ir bijušas vairākas telekonferences, kurās... Bet tikai no pagājušās nedēļas. Pirms tam par to runa nebija. Pirms tam arī bija saskarsme, bet ne ar tādu intensitāti un ne ar tādu precizitāti. Bet kopš pagājušās nedēļas tas viss notiek. Mums vēl šodien būs arī teletilts ar veselības ministriju un pašu veselības ministru. Tā kā mēs visu darām, diezgan precīzi tagad tiek rēķināts un skaitīts, un tad varēja šī mūsu kapacitāte tiek precizēta un kopā ar publisko sektoru, ar to, ko var veikt slimnīcas, ko var veikt arī dažādas pašvaldību poliklīnikas. Mēs noteikti varam izdarīt pietiekami daudz, un mēs varam pieslēgt arī privātās laboratorijas, jo tas arī ir ļoti svarīgi. Jo privāto laboratoriju tīkli, kā jūs zināt, ir pa visu Latviju. Ja, un tā ir Gulba laboratorija, tā ir Centrālā laboratorija, tā ir NMS laboratorija, kur patiesi katrā pilsētā ir šie analīžu pieņemšanas punkti. Pēc būtības tā infrastruktūra ir līdzīga vakcinācijas kabinetam. Tas pats leduskapis, tie paši datori, tas pats personāls, kurš spēj trāpīt vēnā, viņi pilnīgi droši var veikt arī vakcināciju. Jums ir tajos plānos jau noteikts kaut kāds datums, no kura konkrēti, piemēram, jūs varētu sākt arī? Nu, datumi nav precīzi, jo viss ir atkarīgs no vakcīnu piegādes. Mm-hmm. Jūs ziniet, ka, diemžēl, globālās vakcīnu piegādes ķēdes, viņas mazliet kārtējo reizi ir vibrējuši un šobrīd ir dažas neskaidrības. Tad tiklīdz ir vakcinācija, mēs būsim gatavi. Ja runājam par šo vakcinācijas, par speciālistu, kas varētu veikt vakcināciju kritērijiem, tad kā ir pašlaik ar veselības ministrijas piedāvātajiem nosacījumiem vakcinācijas kabinetiem? Jo lasīts, ka tas ir pārlieku stingrs, šķiet, ka tieši Ināra Petersona arī, kas pārstāv jūsu veselības saprotu darba devēja. Jā, šajos apstākļos, kāda šobrīd ir viens šķērslis un pēc esošā regulējuma ir patreiz tāda prasība, ka tam tajā brigādē, kas nodarbosies vakcināciju, vismaz vienai
ārstniecības personai ir jābūt ar viena gada pieredzi pēdējo 5 gadu laikā tieši vakcinācijā. Un šāda prasība, manuprāt, varētu būt tad, ja runa par daudzām vakcīnām, kā tas ir normālā vakcinācijas centrā, kur ir 50-60 vakcīnas, kur jābūt ir ārkārtīgi zinošiem darbiniekiem. Šajā gadījumā, ka mēs runājam tikai par vienu veidu vakcināciju, šeit nav nekā tāda, ko ārstniecības persona nevarētu īsā termiņā apgūt, un tad dabūt šīs zināšanas. Ja mēs noņemam šo te prasību, tad jauda palielinās. Ja šāda prasība gadījumā paliek, viņa ievērojami ierobežo. Vai tas nozīmē, ka jauda var būt nepietiekama, ja šāda prasība paliek noteikumi? Jā, nu, mūsuprāt, jā, un mēs tāpēc patreiz arī runājam Veselības ministriju, un mēs ceram, ka šis aspekts tiks mīkstināts. Tiklīdz to noņem, tad mums ir daudz vieglāk. Drīzāk tā vietā mums varētu nākt kaut kāda centralizēta apmācība, kur tas personāls, kas pielietos, tiktu to ātri un precīzi apmācīts. Mm-hmm. Un, nu, nezinu, tā varētu būt tāda mūsu misija, mēs esam gatavi tieši. Attiecībā uz finansējumu savukārt, vai par to arī ir kaut kādi ierobežojoši faktori, jo arī lasīts, ka 5 vai 7 eiro apmēram, bet mēs zinām, ka tas nav tikai kā citējot mobilis. Jā, tas atkarīgs no tā, vai... Jā, tur ir kabinets ar informēšanu, ar novērošanu, daudz ko. Nu, jā, šeit ir tā, ka tur ir atšķirība, vai tur piedalās ārsts šajā te brigādē, vai ne? Būtībā, teiksim, stacionārā versijā par šo samaksu, manuprāt, viss var izdarīt. Un beigās mēs šim pasākumam pieejam nevis kā kaut kādam biznesa projektam. Tas ir mūsu ieģeles sienā, tas ir tas, ko mēs visi gribam izdarīt kopīgajā cīņā. Ir mazliet grūtāka situācija ar izbraukumu šo te samaksu, ja? Bet pie tā patreiz Nacionālās veselības dienas strādā, mums arī ar viņiem patreiz ir kontakts un noteikti kaut kādu pārreikināšanu, tā kā es pieļauju, ka tur taisnība šī braukšana arī tiks mazliet labāk varbūt apmaksāta un līdz ar to tas noņems jau kādu vēršu šķēršļus. Bet vēlreiz mēs tam tiešām pieejam kā misijai, ja? Tas arī svarīgi. Ņemot vērā arī šos te dažādos formātus, kā jūs jau minējāt, gan braukšana, gan uz vietas stacionāros, kāda jūsuprāt būtu loģiskākā un efektīvākā šī te cilvēku apziņošana un pieteikšanās uz poti sistēmu, kas strādātu arī visoperatīvāk tā, lai tiešām tas nekavētu procesu? Nu, tas ir liels komplekss pasākums, ja, kur jāvietlās visiem, sākot ar jums, miļotie mediji, un jums ir vēl vairāk un vēl intensīvāk un kā precīzāk un skaidrāk jāiemācās komunicēt ar sabiedrību, protams, izmantojot arī dažādas oficiālas personas, kas to dara līdz pat ļoti individuāliem uzrunāšanas gadījumiem, kas varētu notikt ar ģimenes ārstu praksēm, jo šīs iedzīvotāju kategorijas ļoti dažādas. Tad tur ir gan vecuma pazīme, tur ir profesionāla pazīme, un tur ir dažādi veidi slimību pazīmes, kuras mēdz kombinēties, tur būs dažādas kombinācijas, pie kam vēl ir ļoti liels iedzīvotāju skaits, kuri jūtās nedroši, kuri joprojām baidās no šīs vakcinācijas un kuri varbūt pat ir nokļuvuši kaut kādu sazvērstības teoriju tīklos un tā tālāk, tā kā ir vajadzīga ļoti precīza, rūpīga komunikācija gan no vispārējais, gan arī konkrēts. Un vēlreiz arī mūsu rīcībā ir tādas lietas kā zvancentri, kā pieredzējuši administratori, kas ikdienā ļoti daudz komunicē ar pacientiem. Viņi to dara ikdienā arī, un mēs visus šos dienas noteikti iesaistīsim un izmantosim. Un sarunas noslēgumā, kā jūs raugāties uz topošo vakcinācijas koordinācijas biroju un tā lomu, vai tas tiešām, nu tā pēc pašlaik izskanējušajām aplēsēm būs iestāde, kas spēj stingru strateģisku vadību šim visam procesam uzlikt valsts nacionālā līmenī. Nu, tā tam vajadzētu būt, mēs ļoti ceram, mēs redzam, ka šis birojs veidojās un tad jau ir redzams, ka tur būs dažādi darbinieki ar pieredzi un prasmēm. Nu, vienkārši novēlēsim, lai viņiem izdodas, ja, jo finansējums ir pietiekami dāsns, nu, par tādu naudu noteikti vajadzētu spēt produktīvi strādāt.